Sirds smeldzīgi saraujas sāpēs, atminoties piespiedu deportācijās pārdzīvoto. Šādi vārdi balvu novada Kubulu ciemā caurvī katru pieredzes stāstu 14. jūnija represijām veltītajā piemiņas pasākumā. No Latgales reģionālās televīzijas stāsta Ausma Sprukta Kozula. Ārieti Homirova Omskas apgabalā Sibīrijā nonāca vien 2 gadu vecumā un tur pabeidza pirmās 3 klases. Pa priekšu izveda inteliģenci 41. Gadā un ierēdniecību, pēc tam zemniecību, var sakot, ar nabagu ir vieglāk runāt. Es augu tādās apstākļos, ka tur citas runas nebija kā par Latviju. Visas tās ģimenes, kas tur bija mūsu ciematā latviešu, mēs kopā turējāmies. Šobrīd Balvu novada politiski represēto nodaļā ir 97 biedri. Laiks nežēlo un gadu no gada šis skaits mazinās, līdz ar ko izzūd arī virkne atmiņu. Uz Omsku 6 gadu vecumā kopā ar jaunāko brāli un teju 80-gadīgo vecmam un no Bērspils izsūtīta bija arī Ārieli Zinska. No rīta mūs atveda atpakaļ uz mājām, jo teica, ka mēs neesam sarakstā. Pēc laiciņa atbrauc atkal paņēma un atkal aizveda pa otrai reizei. Mamma tad nebija mājās, kad viņa atgriežas, kad nav neviena, nekā mājās, ne bērnu, nekā. Viņa neatceras, saka, varbūt kāda nedēļa, es nezinu, kur biju, ko darīju. Es domāju, nerviem to izturēt. Nu, tas ir tas traģiskākais, kā teiksim, ja mātes un viss tomēr tādi ir divi bērni. Sadarbībā ar Jēkabpils vēstures muzeju Kubulos atklāta arī izstāde Mēs atgriezāmies. Tās autori ir gleznotāja un fotogrāfe Mētra Štelmahere. Mākslas darbos atainoti cilvēki, kas izsūtījuma laikā bija vēl bērni vai pat piedzima Sibīrijā. Viņiem līdzās ir priekšmeti, kas stiprināja un raisīja ticību, ka kādreiz atgriezīsies Latvijā. Kādam tas bija cukurtrauks, kādam dzintara krelles, kādam spilventiņš. Katrai šai lietai ir kāds īpašs stāsts. Viens no stāstiem, kas mani uzrunā arī ļoti, ļoti personīgi, ir represētās personas Maijas Blūmas stāsts par mīļo spilventiņu, kurš ir gulējis arī viņas bērnu dienu ratiņos, kurš ir ceļojis līdzi uz tālo Sibīriju, palīdzēdams pavadīt šīs grūtās dienas. It kā noņemts kaut kāds sloks visu laiku, es jūties vainīgs, nezinu par ko, ne tāds kā citi. Tagad pat cik jau tiek tas viss atzīts, tas viss pamazam tā paša pārliecība kaut kāda atgriežas, ka nekādi jau lielie mesti, ja naidnieki neesam bijuši. Un šodien rāda, ka nekas nav mainījies, ka Krievija dara tā pašu, ko toreiz, un varbūt vēl cietsirdīgāk. Nerēķinoties ne ar cilvēku dzīvībām, ne ar ko. Tas, kas notiek šodien Ukrainā, tas ir apliecinājums tam, ka to nekad nevar aizmirst un nekad nevar piedot. Ausma Sprukta Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.